Re, viss ēters ir te! Jā, barikāžu atceres pasākumu šodien norisināsies ne tikai Rīgā, bet visā Latvijā. Es iedegtu pie miņas ugunskuri, barikāžu dalībnieki dalīsies savus atmiņu stāstos par šo nevardarbīgo pretošanās kustību, kurā latviešu tauta pirms 32 gadiem apliecināja abrīnusvērtu saliedētību, ziedošanos un ticību savas valsts neatkarības idejai, kas tikai nesen bija izcīnīta. Un faktiski par to mēs arī runāsim turmākajās minūtēs, jo šis tradicionāli Latvijā ir barikāžu atceres mēnesis, kad pie miņas pasākumu notiek, var teikt, visu janvāru, bet jo īpaši šajās dienās, kad tieši mēs var teikt, ar abrīnu atskatāmies uz nesalaužamo pārliecību cilvēkos, kas daudz atšķirīgu personību sakausē vienā monolītā sienā ar ticības spēku nosargāt Latvijas neatkarības atgūšanas ceļu. Ja, un turpmākajās minūtēs par to, ko 1991. Gada janvāris mums ļauj apzināties šodien un par kādu daļu tuvāk esam tā laika sajūtai, kad pēr nācies pieredzēt nežēlīgo Krievijas iebrukumu Ukrainā, mums līdzās Ojārs Rubenis, to laika leģendārā raidījuma Labvakar žurnālists un pašlaik teātra darbinieku savienības priekšsēdētājs. Labrīt! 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 Interesanti, ka atmiņas par konkrētiem notikumiem pielāgojas mums tomēr šodienas izjūtām. Nu, neizbēgam, mēs dzīvojam līdzi un kontekstualizējam savas sajūtas. Ko jūsu barikāžu laika atmiņās un nu, tādā vērtību sajūtā ir uzasinājis aizvadītais gads? Pārliecību noteikti par to, ka mēs esam pietiekami spēcīgi, jo mēs varam apzināties, kurā situācijā mēs esam noteikti. Mēs varam saprast, ka mēs varam iestāties par daudz ko, un to pierādīja tas, ka Baltijas valstis kopā ar Poliju tomēr bija viens no primārajām, kas iestājās šajā Ukrainas situācijā noteikti. Bet man ir arī tāda otra sajūta. Es saprotu, ka Allaži jautā šajā dienā, nu kā būtu šodien? Nu kā būtu šodien? Un es neesmu tik ārkārtīgi pārliecināts, ka mēs šodien varbūt varētu būt tik vienoti, jo izmocītības sajūta varbūt, ka mums ir savādāk. No vienas puses mēs it kā dzīvojam labāk, no otras puses psiholoģiski mēs varbūt esam pat mazliet izmocītāki nekā tajā laikā. Jo tajā laikā mēs zinājām, pret ko mēs iestājāmies, pret ko mēs konkrēti ejam. Un tajā laikā bija situācija, ka mēs gājām, protams, pret otru pusi, kas bija skaidri un precīzi apzināma. Tagad tas jautājums ir, ka mēs ļoti daudz pārmetam paši savējiem. Un tā ir mazliet cita situācija. Un domājot par šo laiku, un noteikti jūs man jautāsiet, nu, bet vai nāktu vai nenāktu. Es domāju, ka nāktu cilvēki tajā brīdī, bet visa lielā mašinērija ir mainījusies. Un ja toreiz, un ilgus gadus pēc barikādēm, mēs domājam, nevajag armiju, nevajag to visu pārāk izkāpināt, un mēs esam maza valsts, un mēs tāpat neko nevarēsim izdarīt. Un tagad atcerētos kaut vai Ulmaņa laikus, kad Krievi nāca iekšā un kas notika. Un domājot par barikādēm, es domāju, ka tieši otrādi, ka mums ir ļoti, ļoti jāstiprina savu drošību. Un ka tiem cilvēkiem, kas rūpējās par Latvijas valsts drošību, jāapzinās, ka tagad ir jābūt ārkārtīgi spēcīgai sistēmai tādā haotiskā veidā, kaut gan arī toreiz nebija haotiskā veidā. Es atceros ļoti labi to nakti. Mēs bijām tieši studijā ar Lavakaru. Un visu to nedēļu, jo toreiz bija apvienots, mēs to nedēļu pēc tam 24/7, kā tagad mēdz teikt, vadījām Panorāmu un visu to nedēļu dzīvojām Latvijas televīzijā. Tomēr, tad, kad galvenie punkti bija noteikti, tad, protams, ka cilvēki nāca diezgan haotiski un to varēja savākt. Šodien tādā veidā, es domāju, savākt nevar. Šodien tādā veidā ir jābūt ļoti spēcīgai organizācijai, kas pasaka, kurā vietā būs armija, kurā vietā cik tālu cilvēki var nākt, mainījušies ar tehnoloģijas. Mainījušies ir informatīvie sakari. Viss dzīvē ir samainījies pilnīgi otrādi. Un pilnīgā haosā vienkārši, ka cilvēki nāktu, brauktu un ietu un tad viņus kaut kādā veidā liktu, tas tā nestrādā vairāk. Tā kā mēs esam mainījušies visi, mēs esam kļuvuši no vienas puses gudrāki, no otras puses varbūt, ka mēs pat esam tā kā mazliet nihilistiskāk ļoti bieži. Un tā tas diemžēl ir. Runājot par to, kā jūs toreiz uztvērāt savu darbu, kurš vispār bija tas brīdis, kad jūs sapratāt, nu, ka to nedēļu, toreiz droši vien gan nezinājāt vēl, ka nedēļu, bet nāksies dzīvot televīzijā un ka tas tā izvērtīsies? Nu, mēs jau gan visu to atmodas laiku. Ļoti daudz dzīvojam televīzijā, jo, kad svētdienā beidzās raidījums, tad nākamajā vai aiznākajā dienā sākās darbs pie nākamā. Protams, ka Lietuva. Es ļoti spilgti atceros, man piezvanīja Baiba Rubez, toreiz, no Kanādas, nezinu, kā viņi tika cauri, naktī, ka Lietuvā notiek šie notikumi, un jā, Lietuva. Un pēc tam, protams, 13. datuma mītiņš, milzīgais Daugavmalā.
Un tas patiesībā bija tas spēks, kas visus tā kā savienoja kopā. Mums tajā vakarā bija, tieši tajā svētdienas vakarā bija raidījums. Juris Podnieks bija Lietuvā, viņš atsūtīja kaseti. Un tad mēs respektīvi sapratām, ka ir jābūt un nāca par tiltu. Un tas, es jau to kādreiz esmu stāstījis, un mūsē jau vispār televīzijas cilvēki ļoti daudz to ir teikuši, ka bija tā sajūta, ka nāk armija. Ka nāk tanki pa Daugavmalu, jo tā dunoņa bija vienkārši vaiprātīga. Un mēs sēdējām 10. Stāvā un apmēram pēc kaut kādas 40 minūtēm bija paredzēts raidījums un nāk tanki. Un mēs skrienam lejā un Latvijas televīzijas darbinieki jau visu vadārā kameras, kas būtu, kurā vietā viņas jāliek, lai parādītu to situāciju. Nevienam nebija arī tāda baiļu sajūta tanī brīdī. Un tad mēs sapratām, ka nāk vienkārši lauku lielā tehnika. Pāri tam un brauc uz Zaķu salu, un tas brīdis sākās. Tā nedēļa jau patiesībā bija tāda no vienas puses. Jā, tā bija tāda it kā drošības nedēļa, no otras puses tā bija ārkārtīgi mīlestības nedēļa. Jo, man liekas, tādu mīlestību, kā tajā nedēļā cilvēks pret cilvēku. Un tai skaitā, es domāju, visi žurnālisti, visi, kas bija, tas ir neizmērojami, absolūti neizmērojami. Nu, protams, 20. janvāra nakts tā bija liktenīga un tā bija šausmīga. Tā un arī tās ziņas, kas nāca. Arī tās ziņas, kas nāca, jā, un es patiesībā kopā ar krievu kolēģi mēs bijām studijā. Arta Andersona toreiz bija panorāmā, ar mani kopā mēs pārtraucām Ivaru Godmani, kurš atnāca un teica, ka nu jau to nedēļu mēs esam izturējuši, nu jau tā kā jāatslabina tas viss un jāiet mājās. Un tenī brīdī, protams, sākās šaušana pie iekšlietu ministrijas. Un tad Artai bija mazs bērniņš, un mēs teicām, Artu vedat mājās, un mēs ar otru krievu kolēģi vienkārši nemitīgi arī tulkojām krievu valodā, bija svarīgi. Viņš runāja krieviski, es runāju latviski. Nu, man, piemēram, šausmīgākais moments, protams, bija tad, kad man bija jāpasaka, kad Andris Lapiņš ir aizgājis bojā. Tā manā dzīvē televīzijas laikam kadrā tāda šausmīgāka momenta nav bijis, jo es austiņās dzirdēju, kā pie pulci jau to paziņo radio kolēģi. Un es Andri ļoti labi pazinu, mēs dzīvējam blakus un bieži vakaros pļāpājām, un es to nevarēju pateikt. Man vēl tagad ir tā, ka es to nevaru pateikt. To sajūtu, ka tev austiņās tu dzirdi, ka pie pulca radio kolēģi to saka, un tu vēl nevar dabūt. Un tad tev riktīgi jāsaņemās, lai tu varētu vienkārši to pateikt. Un tad nāca Gvido Zvaigzne un viss pārējais. Tā kā, nu jā, tā nedēļa bija. No vienas puses šausmīga, no otras puses ļoti, ļoti skaista. Lai cik dīvaini tas nebūtu un neizklausītos. Un tātad tiešām mobilizējoši robeža šķirtne visos procesos, kas bija... Cilvēku attieksme, cilvēku mīlestība un pret citiem cilvēkiem un pret savu valsti, man liekas, tas bija tāds nepieredzēts pēc visu padomu laika. Šajā gadā, ar ko mēs arī sākām uz sarunu par karu Ukrainā, noteikti katram ir savs pārdzīvojuma līmenis, rakurs, šķautnes, kā uz to paskatīties, bet, nu, protams, svarīgi, lai tas ir uz... Tādu rīcību apņēmību vai drošības spēcināšanu vērsts satraukums, nevis depresijā un izmisumā vedošs. Lai gan arī šī fāze, es pieļauju, kam daudz ir gājuši cauri pagājušā gada februāris, mārts, kad tas viss sākās. Kā ir pašlaik, kā jums šķiet no malas, kā izskatās Latvijas sabiedrība, cik daudz ir ņēmusi šo Ukrainā notiekošo kā saliedējošu, nevis haosu veicinošu tādu mācību līdzi sev? Ļoti grūts jautājums. Es domāju, pētnieku jautājums ne mans, bet es ļoti atvainojos. Man šķiet, ka uzturēt to garu ir ļoti grūti, jo cilvēki vienkārši nogurst arī no tā, un cilvēki neapzinās, ka tas var notikt ar mums. Un tas var notikt ar mums. Tā ir tā patiesībā sliktākā lieta. Un katru reizi, kad tu dzirdi ziņās vai tu redzi kaut vai Freedom kanālu, kurā parāda to patreizējo situāciju, es domāju, ka tā mums ir mācība stunda riktīga. Mums ir jābūt ļoti, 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 ļoti uzmanīgiem un jābūt organizējošiem. Tas, kas man liekas, ir problēma. Tā problēma ir tā, ka mēs vēl ar vienu sabiedrību kopumā, ja būtu tāda X stunda, un nedod Dievs, ka tāda būtu, mēs īsti nezinām, ko darīt.
Un tā, man liekas, ir ļoti smaga situācija. Tas ir tas, ko es sākumā iesāku. Ja toreiz braucu un Tautas fronta iedeva savus atzarus kādā veidā, tagad tas tā vairs nevar strādāt. Tagad vienkārši nevar iet tādā veidā. Jo cik tehnoloģijas, kaut vai tie paši droni, nu, kur mēs zinām, ko mēs tagad stāvēsim uz barikādēm tādā veidā. Un tā ir, man liekas, tā lielākā problēma, ka mēs neapzināmies, ka tā situācija var notikt. Un ja mēs pat apzināmies, tad mēs nezinām, kā tajā situācijā reaģēt. Tas mani konkrēti arī baida. Un es domāju, ka ļoti daudz cilvēki ir apsprieduši variantu, kā tādā veidā tikt projām no Latvijas. Un tas arī man ļoti uztrauc, tāpēc, ka ir vajadzīgs arī tai armijai un zemesardzei, kas būs. Man liels prieks, ka zemesardzei ļoti daudz jaunu cilvēku iet un stājās. Bet arī viņiem ir jābūt garantijai, ka sabiedrība būs viņiem aiz muguras, ka sabiedrība aizstāvies, ka sabiedrība nenobīsies. Tā kā ļoti diskutabli un tā trakākā situācija, manuprāt, ir tā, ka mēs to gan mēs apzināmies, ka tas nebeigsies tik ātri. Un pat, ja tas beigsies, tā situācija būs pilnīgi savādāka. Gan mūsu attiecībās ar mūsu līdzcilvēkiem šeit Latvijā, gan mūsu attiecībās ar tiem cilvēkiem, kas nāk no Krievijas, gan mūsu attiecībās tad, kad mēs būsim ārzemēs un satiekam šos cilvēkus. Un es pat uz sevi izjūtu, kad es satieku šos cilvēkus, man pirmais ir... Nu, tāda robeža, nu, kā man tagad reaģēt? Kā man tagad reaģēt? Teiksim, ārzemēs restorānā pie blakus galdiņa sēž cilvēki, kas runā krievu valodā, un man gribas viņiem iet klāt un teikt, nu, ko jūs varat priecāties, vai jums nav jābūt citā vietā? Un tad es domāju, bet es pats arī neesmu citā vietā. Ko es varu viņiem pārmest? Nu, tā iekšējā sajūta ir ļoti diskutabla, un man liekas, katram pašam sevi ir jāatbild pirmkārt par to. Un, kā jūs teicāt, mainās laiks, maināmies mēs, un ļoti svarīgi neatslāpt, lai tiktu līdzi šīm pārmaiņām. Un absolūti, un ar veselo saprātu uz to skatīties. Liels paldies par sarunu šorīt, par vairāku tādu... Nu, tiešām būtisku momentu, kā es teiktu, uzasināšanu arī šajā 20. janvāra rītā. Paldies. Paldies, un es novēlu visiem šodien tomēr vairāk atbalstīt barikāžu ugunskurus, jo man liekas, ka tas arī ir tāds vienojošs stāsts. Un paldies jums, kad jūs to darat.